Tolaik vēl Latvijas Bankas prezidenta Ilmāru Rimšēviču korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas aizturēja 2018. Gada ziemā. Aizdomas par kukļa pieprasīšanu un saņemšanu, stāsti par iešanu pirtī kopā ar skandalozu uzņēmēju Māri Martinsonu un makšķerēšanu kopā ar baņķieriem Kamčatkā. Lielai daļai Latvijas sabiedrības tas viss nāca kā šoks. Taču pirms diviem gadiem lieta, kurā apsūdzības ir par kukuļu pieprasīšanu un saņemšanu no Trasta Komercbankas pārstāvjiem, kā arī naudas atmazgāšanu, nonāca tiesā. Uz apsūdzēto soli sēdās gan Rimšēvičs, gan par viņa darbību atbalstīšanu apsūdzētais Martinsons. Esmu ļoti priecīgs, ka šodien beidzot šī tiesa varēs sākties. Es domāju, ka ļoti svarīgi ir tas, ka šī tiesa ir ātra, taisnīga. Tiesvedība Rīgas rajonā tiesā gan ir apturēta kopš 2019. Gada beigām līdz brīdim, kamēr Eiropas Savienības tiesa izlems jautājumu par Rimšēviča imunitāti. Proti par to, vai viņu kā bijušo Eiropas Centrālās Bankas amatpersonu var tiesāt bez šīs institūcijas atļaujas. Taču tiesvedības apturēšana nenozīmēja, ka apstājās arī kaislības ap šo procesu. Gada sākumā prokuratūra saņēma advokāti iesūtīt iesniegumu no liecinieka, bijušā Trasta Komercbankas valdes locekļa Viktora Ziemeļa. Tajā pausti apgalvojumi, ka liecības par to, ka viņš maksājas Rimšēvičam kukuļus, no viņa tikušas izspiestas. Prokuratūra, kas šos apstākļus savulaik jau pārbaudīja, uzsver, ka tagad Ziemeļa liecību ticamību vērtēšot tiesa. Taču augusta nogalē kļuva zināms, ka Rimšēviča mājās notiek kratīšana, kā izrādījās saistībā ar bijušā Trasta Komercbankas akcionāra Igora Buimistera liecībām. Kratīšana notika dažas dienas pēc Buimistera nāves, bet kriminālprocesa par iespējamo liecinieku iespaidošanu tika sākts jau jūnijā. Tagad Rimšēvičs ir apsūdzēts par liecinieku iespaidošanas vadīšanu un organizēšanu, bet viņa paziņa, uzņēmējs Uģis Tabors, par atlīdzības solīgšanu Buimisteram, ja viņš atsauks savas liecības un sniegs Rimšēvičam labvēlīgākas. Prokurore Dženna Andersone sola ar lietas virzību nekavēties. Faktiski man ir jāizlēma šobrīd daži jautājumi, ko vakar konkrēti pieteica aizstāvības puse. Un pēc tam jau ir risināms jautājums tālāk par faktiski lēmumu sagatavošanu nodošanu tiesai. Pēc maniem provizoriskiem tādiem aprēķiniem šī mēneša ietvaros tam vajadzētu pabeigties. Rimšēviča aizstāvis Normunds Zuļevskis gan uztur versiju par Buimistri, kā pausto vēlmi patiesas liecības sniegt tikai pret finansiālu atlīdzību. Augusta beigās advokāts bija izplatījis aicinājumu pieteikties ģenerālprokuratūrā jebkurai personai, kas varētu to apliecināt. Viņš zinot, ka dažas šādas personas arī esot pieteikušās, bet cīkāk neko nestāsta un nepaskaidro arī, kāpēc šie cilvēki līdz Buimistera nāvei par to klusēja. Savukārt apsūdzība Rimšēvičam esot nekvalitatīva un nepatiesā, apgalvo advokāts. Pie Ilmāra Rimšēviča nekad nav bijis nekāds liecību melnraksts, nekad tāds nav pie Ilmāra Rimšēviča ticis arī izņemts. Tas, kurš kaut ko tādu ir paziņojis, ir apzināti izplatījis nepatiesu informāciju. Tas ir pirmais. Otkārt, mans klients ir apstiprinājis, ka nekad nav organizējis nelikumīgu jebkādu liecību izspiešanu no Tabora. Nekad nav viņam nepiedāvājis ne arī nodevis naudu. Tāpat apsūdzībā šāds teksts par naudu, cik, kas, kam būtu piedāvājis, maksājis vai pieņēmis, arī nav atrodams. Līdz ar to mēs šobrīd esam iesnieguši viedokli par apsūdzību, kurā ir norādīts, ka apsūdzība neatbilst likuma prasībām. Man likums neuzliek par pienākumu ietvert apsūdzībā pilnīgi visu pierādījumu uzskaitījumu, jo to pēc tam jau to varēs analizēt jau tiesā, ja mēs tiksim līdz tiesai. Tagad celtās apsūdzības dēļ aktuāls kļūst jautājums, kas notiek ar 100 tūkstošu eiro drošības naudu, ko par Rimšēviču iespējamās korupcijas lietā bija iemaksājis viņa draugs, uzņēmējs Andris Kreislers. Krimināla procesa likums nosaka, ja apsūdzētais nepilda procesuālos pienākumus vai izdara jaunu tīšu noziedzīgu nodarījumu, drošības nauda ar procesa virzītāja lēmumu ieskaitāma valsts budžetā. Savukārt starp apsūdzētā pienākumiem ir arī prasība nekavēt un netraucēt krimināla procesa norisi. Apsūdzības uzturētāja Rimšēviča un Trasta Komercbankas lietā ir prokurore Viorika Jirgena. Šobrīd krimināla procesa ir apturēta saistībā ar to, ka Eiropas Savienības tiesa joprojām nav pieņēmusi nolēmumu par apsūdzētā Rimšēvica iespējamo imunitāti attiecībā uz tiesāšanu. Un tajā brīdī, kad šis jautājums tiks izlēmts, tad uzsākoties iztiesāšanai, es ceru, ka šī iztiesāšana tiks uzsākta kaut kad,
Jā, tad es vērsīšos pie tiesas, ņemot vērā to jūsu minēto likuma regulējumu, izvērtēt jautājumus par drošības līdzekļu grozīšanu. Un tā skaitā arī izlemt jautājumu par piemērotās drošības naudas atņemšanu. No Rīgas rajona tiesas atbildes noprotams, ka tuvākajā laikā pati pēc savas iniciatīvas tā neko nedarīs. Informācija, kas tiek pausta publiski par citiem krimināla procesiem, nav noteicošais faktors, lai lemtu jautājumu par drošības līdzekli citā krimināla procesā. Laikā, kad notika iztiesāšana, apsūdzētie pildīja savus procesuālos pienākumus, kā arī nekavēja un netraucēja krimināla procesa normālu norisi. Šobrīd krimināla process ir apturēts un nav pamata krimināla procesa atjaunošanai. Tiesa neplāno pieprasīt informāciju no Korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja vai noziedzīgu nodarījumu valsts institūciju dienestā izmeklēšanas prokuratūras. Tomēr prokurori ir gan uzskata, ka tagad celtu apsūdzību Rimšēvičam bez ievērības atstāt nedrīkst, jo tā tieši attiecas uz iztiesājumās lietas gaitu. Kāpēc 2018. gada 19. februārī apsūdzētajam Rimšēvičam ir šis drošības līdzeklis piemērots, ir tas, kad jau tobrīd pastāvēja risks, ka varētu Rimšēvičs veikt traucēt pirmstiesu izmeklēšanu. Un tas bija arī tas iemesls, lai viņam piemērot. Protams, tur arī vēl bija tas otrs arguments, lai viņš neizvairītos, bet šī no pirmsties izmeklēšanas un ties šobrīd šīs apstākles tā kā izskatās, ka nav tas aktuālais, bet tas, kad šī tendence varētu būt un šīs gadījums ar bojums varētu to pierādīt, nu, kad es domāju, ka jā. Drošības līdzekļa grozīšana šajā gadījumā būtu bargāka līdzekļa nekā drošības nauda piemērošana, kas nozīmē Rimšēviča nonākšanu mājas arestā vai pat apcietinājumā. Tomēr Rimšēviča aizstāvība šādu iespēju neuzskata par ticamu. Nē, es nedomāju, ka šāds līdzekļa varētu pastāvēt, vēl jau vairāk tāpēc, ka Rimšēviča kungs vienmēr uzsvēris, ka nepatiesas ir tās ziņas, kuras no Igora Buimistera tika izspiestas, nevis tas, ko pats Rimšēvičs ir liecinājis un kas ir pēdējais Buimistera liecinājumu. Tikmēr Rimšēviča līdzapsūdzētais korupcijas lietā Māris Martinsons, kuram savulaik Tauriņu pirtī toreizējais Latvijas Bankas prezidents sūdzējās par vairākiem baņķieriem, šodien sēdās uz apsūdzēto soli citā procesā par izvairīšanos no nodokļiem un krāpšanu saistībā ar tā dēvēto būvnieku lietu. Uzņēmējs apgalvo, ka par Rimšēviča jaunajām nedienām ar tiesību sargājušajām iestādēm bijis pārsteigts. Es par to lietu uzzināju tikai no preses, tā kā man grūti kaut ko komentēt. Man nav komentāru par to jautājumu, kas saistīts ar Ilmāru darbībām, kas ir ārpus tiesas. Es patiešām to uzzināju no preses, man tas bija pārsteigums. Kad tiesvedība varētu atsākties, nezinot ne Martinsons un viņa aizstāvi, ne Rimšēvičs, ne prokuratūra, jo nekādu paziņojumu no Eiropas Savienības tiesas par termiņiem nav bijis.